Liepājā ik gadu mūžībā dodas ap 1000 cilvēku un tiek lēsts, ka pēc pāris gadiem sāks trūkt apbedījumu vietu pilsētas kapsētās. Vienīgā, ko no visām sešām iespējams paplašināt, ir Dienvidu kapsēta. Zemes teritorija, kuru vēl ir iespējams uzbērt un izveidot jaunas kapvietas, ir aptuveni 5 hektāri. Ja, tātad nu, ir iespējams izveidot aptuveni 6 jaunas apbedījumu sektorus. Nu, attiecīgi, ja mēs plānojam, kad vienā jaunajā apbedīšanas sektorā varētu būt ap 1200 jaunu apbedījumu vietu. Tiesa vēl pirms pāris gadiem kapsētu daļēju atslogošanas nolūkos pašvaldībai bija iecere būvēt krematoriju. Taču viens no pretendentiem iesniedza sūdzību pret domi un rita tiesvedība. Šodien ir saņemts tiesas spriedums par šo te krematorijas jautājumu. Tiesa ir atzinusi, kad Liepājas 2022. Gada šis te domas lēmums ir atceļams. Un pašvaldība respektē šo te tiesas viedokli. Un mēs izvērtēsim, vai pārsūdzēt šo te, bet situācija ir būtiski mainījusies, jo šīs te tiesvedības laikā jau ir izbūvēta krematorija Saldus pilsētā un arī Klaipēdā darbojās krematorija. Līdz ar to šis te jautājums jau vairs nav tik aktuāls kā tajā domas lēma pieņemšanas brīdī. Lai īstenotu kapsētas paplašināšanas plāna pirmo posmu, nāksies izcirt 140 lielākoties nesen sākušus augt un mazvērtīgus kokus. Šīs ieceres sabiedriskā apspriešana noslēgsies 16. oktobrī. Savukārt pēc visas kapu paplašināšanas beigām vietas, kur liepājnieki varētu apglabāt savus tuviniekus, pietiktu aptuveni 40 gadiem. Nelielu skaitu mirušo varētu apglabāt arī pamestajās apbedījuma vietās, taču ne visi liepājnieki gatavi izmantot šādas kapa vietas. Vai tie varētu būt kādi reliģiski apsvērumi vai kādi citi, viņi šīs te vietas tomēr neizvēlās un tomēr ņem šīs te jaunās vietas. Jāpiebilst, ka šādu vietu pagaidām nav daudz. Pa visām sešām Liepājas kapsētām atsevinātas apmēram 200 abedījumu vietu. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.